Asociēts aicinoti raidījumā runāja Latgola. Šovakar studijā esam aicinojuši Preiļu novada domes priekšsēdētāju Marutu Plildu. Sveiki! Labvakar! Noteikti, lai runotu par svarīgāko Preiļos, par jūsu daudziem projektiem, cerams, ka par daudziem arī izstostēs paspēsit, sāksim ar meliorācijas projektiem. Es gribu vispār šodien runāt par to, kas ir noticis 2018. Gadā. Par tām aktivitātēm, kas ir izdarītas, un es ar tādu gandarījumu varu pasaskatīties uz pagājušo gadu, kad tika gan Latvijas 100 gadas svinēta, gan arī Preiļi svinēja 90 gadu jubileju. Un mēs esam daudz strādājuši pie projektiem, viņiem ir meliorācijas projektiņi. Un pagājušā gadā mēs iznīdzam lauka atbalsta dienestā projektu Grovja, meliorācijas groju sakortošanai, kas ir pie Preiļu robežas, robežojās ar Preiļu pagostu un gan apgavām finansijām, gan arī tika reālā izdarīt arī darbi. Un tagad esam īstenīguši lauka atbalsta dienestā jau otru projektu, kas ir arī svarīgai pilsētai, jo meliorācijas sistēmu sakortošanā arī ļoti saistīta ar lietusēdienas kanalizāciju. Un arī esam guvuši apstiprinājumu projektam un sniedzam attiecīgi nepieciešamos papildus dokumentus. Un jau šogad pavasarī, izsastojoties labākam laikam, varēsim realizēt arī to projektu. Paldies, bet jau esat ieguvēji, cik es saprotu? Jā, esam, protams, ieguvēji, jo Preiļi nav vienam noslēpums, ir arī tādā diezgan purvainā vītā. Un tam ir arī daudzas privātos mojas, kam ir svarīgi, lai grovēšiem satat jaudiņas pareizi cirkulētu toļok un lai cilvēkiem nedraudētu nekādi tādi apdraudījumi plaudu laikā. Noteikti. Tad, kad nokrišņi ir vairāk, lai mēs būtu gatavi uz jebkuriem laika apstākļiem. Paldies. Jūs ir noteikti arī skolu modernizācijas projekts aizsokts. Kādā stāvoklī šobrīd tas jautājums? Jā, pagājušā gadā arī beidzotīs mocību gadā mēs uzsākam projektu realizāciju gan Preiļu valsts gimnāzijā, gan Preiļu pirmajā pamatškolā. Un veiksmīgi līdz gada beigam obos izglītības īstoties tika realizēti būvniecības darbi. Un tagad mums ir palicis vēl dabas zinību kabinetu apriekojuma īgode. Un arī viss tā kā veiksmīgi resonējās. Esam gandarīti par padarītu arī Ānu dīnā tikko mums Preiļu novada dūmi Ānu 22 školāņi, gan no vienas Preiļu pirmos pamatškolas, gan no valsts gimnāzijas, gan arī bija interesanti no citām izglītības, kaimiņu novada izglītības īstodiem. Un bija prieks runāt ar audziekņiem, ka jī saredz itos uzlabojumus, ka ir prīcēgi par infrastruktūru, kas ir sakortota, un kā tas arī, protams, kā tādā estētiskā sakortota vidē arī veicinoja školānu labsajūtu un vēļu mācītīs. Tas ir ļoti svarīgi, ka audziekņi arī to redzi saprot, ka tas ir dalījumi tomēr noteikti darās. Jā, ir novietīgi, bija ļoti liels prieks, ka arī novietīgi, ka školā ir veikti uzlabojumi, ir gaišoki kabineti, ir arī IT jūmā daudz, kas jau īgodots un arī vēl jau uzlabosim dabaziņēbu kabinetus. Un mēs, protams, kā ar Preiļu valsts gimnāziju lepojam īstēdā ziņā, ka pagājušā gadā centralizētos eksāmenu rezultātu ziņā Preiļu valsts gimnāzija bija 9. vītā Latvijā. Nu, tas ir noteikti lepnums visam novadam. Jā, protams, un lepojamies arī ar to, ka robotika mums atsatīstos un tiku, tika Latvijas robotikas čempionāta pūsmas Preiļos, kas pulcē 360 dalībnīkus un gimnāzijā pie pilna ar jauniem cilvēkiem. Robotika izkonkurēs Preiļos leļu tālu, leļu simbolu. Parasti jau ar to asociēts. Jā, nekas nestāv uz vītis. Un ir tā, ka normālā, kā viss mainos. Un laikmets tāds, kā mēs, protams, kalapotos ar to, kā mēs būtu robotikas galvaspilsēta. Ne tikai sīra galvaspilsēta, bet arī robotikas galvaspilsēta. Bet sīru lūdzu arī neaizmirsti, te ir laba līta. Protams, un tas ir mums ļoti
svarīgs balsts uziem iedarbības ziņā, ka, jo akcija sabiedrība Preiļus ir arī šogad ir otrais lielokais uzņēmums apgrozījuma ziņā Latgaļī. Nu, Paļdies, bet atgriežot pie projekta, par rītumu īlu parunosim. Jā. Cik toli ir remontītumā īlā? Rītuma īla ir tāds ļoti nopietnas projekts un arī tāda mūsu nu, izaicinājums tāds, jo īla tiek būvota ar mierķi attīstīt uz iemiedarbības vidi. Un pagājušā gadā veiksmīgā rudīnas pusē esam uzsokuši projekta realizāciju. Praktiski kaut kur gandrīz 30% no finansējuma ir arī apgūti. Tagad ir tehnoloģiskais pārtraukums, bet tiklīdz laika apstākļi atļaus, darbi turpinosīs. Un arī industriālās zonas īcerētājs ir tas, ka būs divas teritorijas, ko pidovosim uziemējiem. Un tā, ka tiks būvātas tipēda būvis, lai vēl vairāk attīstītu uziemiedarbības vidi Preiļūs un lai radītu jaunas darba vietas. Viss rit pēc plāna, kā ir īcerāts, nav nekādu aizkavījumu aizturiešanas? Rit pēc plāna, protams, ka nav sacīt, ka no gaļiek nav nekas jāatbrīd. Ir kaut kādas problēmas, bet jūs tiek visas atrisinātas un patiesībā es varu lepoties ar to, ka projektu gaitā īt veiksmīgai. Un mēs esam viņu nu, vadošajiem, kuri esam apgūvuši ar finansējumu. Pat nu, arī Latvijā. Un pašlaik uz dūtu breidi mums ar Centrālo finanšu liegumu aģentūru ir noslēgti visi liegumi finansējuma apgūvē, kas bija plānoti. Ir palicis tikai fiziski veikt darbus un gaidīt projektu rezultātus. Izpildēt līdz galu. Paldies. Sokit Preiļūs plānots veselības rekreācijas centrs. Kādā stāvoklī ir itas projekts, ita ideja? Pagājušo gadu augusta beigos tika noslēgts liegums ar Centrālo finanšu liegumu aģentūru. Toļok soko visas procedūras, kas saistītas ar iepirkumu uzraudzības biroju. Iepirkumu uzraudzības birojas apstiprino iepirkuma plānu. Ir izsludināts pašlaik jau pieteikums uz būvniecības darbu veikšanu, tā kā gaidām rezultātus. Un no ceram, ka cenas nebūs augstas un ka jūs būs reālai paceļamus un es saskatu, ka objekts ir ļoti svarīgs Preiļu pašvaldībai par to, ka te ir plānota sadarbība ar uziemējiem un nokūtnī te varētu pēc plānoto izveidoties jaunas 18 darba vītas, kas būtu ļoti būtisks atbalsts, jo te ir rekreācijas centrā gan ir plānotā peldbasēna izbūve ar diviem ceļiņiem, gan vānu basēna izbūve, gan spāzona, gan arī saunas, restorāns, konferenču zāļa, vīsniec ar 34 vītom, tāpat arī publisko pirts, kuru gaida ļoti daudzi Preiļu īdzīvotoji, jo mums tāda publiska pirts nav pieejama, bet ito projekta realizācijā jau beidzot realizējot pirmo otro kortu, kas ir tagad izsludinota, jau Preiļu novada īdzīvotoji varēs apmeklēt publisko pirti, kuru ļoti gaida. Orientējušie, kuru laiku jūs taps tas centrs gatavs? Nu, tam ir jābūt nokuši, ja šogad uzsokam darbus, nokuši gadu, vispavasara pusi. Es domāju, 20. Gada? Jā, 20. Gada arī varēsim uzsokt eksploatāciju. Ceru, ka būs atbalsts no deputātiem un ka mēs visi saprasim objektā nozīmīgumu un arī saskatīsim tādu nokūtnis, īspējas, jo potenciālu, jo nu nekas nastovi zītas un cilvēki aizvien lielāku uzmanību pievērš veselības uzlabošanai. Jā, tu tā arī. Un mēs ikdienā smagāju strādājām, dēļ tam ir arī jopatraupjās katram par savu ķermiņu un ir gan jostrodoja, gan jocepošās, dēļ tam es šo objektu nokūtnī saskatu kā vītu, kuru pazīst Latvijā, kur atbraucot vienu reizi, gribēsīs atbraukt vēl un vēl. Un
Protams, tas ir izaicinājums, tie sadarbība ar uzņēmējiem, tie tāda publisko-privāto partnerība, kā sasadarbējas gan pašvaldība, gan iedzīvotāji, gan arī uzņēmēji. Risks pastāv, bet nu, es nesabēju tos riskēt, un nu, kas neriskē, tas nedzir šampāņīti. Paldies. Kā būs ar porūbežu projektiem? Porūbežu projektu ziņā mēs arī esam aktīvi, un pašlaik jau īt uz nobeigumu porobežu projekts Latvijas Lietuvas programmā, kas ir ģimeņu digitālo centru izveide Preiļu centrālajā bibliotekā. Tā kā aicinoju 24. Martā būs projektā tātad noslēgums, un mūsu bibliotekā ir kļuvusi daudz pievilcīgāka, modernāka. Ir arī īspieja digitālai izbraukt pa tom pašvaldībām, kas ir gan Latvijā, gan Lietuvā, kas piesadalās projektā digitālai, braucot uz velosipēda un apskatot gan Zarasēju pilsētu, gan Utenes pilsētu, gan Daugavpils pīdovotu turistiem. Ļoti interesanta aktivitāte arī reizi ar fizisku tādu pīpauļu. Tāpēc to, ka visi jau fiziski klot nevaram būt visos vītos pareizi, Jā. Var digitāli pazavērt, kas notiek. Jā, un tagad redzam arī jau novēļ nātiek viss izmantots, tas, kas ir bibliotekā tiek pīdovots gan būs modernis mēbeļis, gan ļoti labi portatīvi datori, vesela datora klase, kur varēsim jau ar modernākajām tehnoloģijām bibliotekas apmeklētoji arī tikam notiks dažādas nodarbības, to arī visu izmantot. Bet akcents ir uz ģimeņi. Jā, jā, mēs esam, nu, Preiļu novada pašvaldība pagošā gadā bija pašvaldība, kas ir draudzīga ģimeņam ar bārņiem. Mēs esam saņēmuši 15 000 eiro prēmiju, kuru plānojam šogad ieguldīt arī bārnu laukumu tādā modernizēšanā papildināt ar dažādiem elementiem, jo mēs tiešām gribam kļūt aizvien draudzīgākā pašvaldība ģimeņam ar bārņiem, un to mēs jūtam. Jo pagājušā gadā mēs atvērām jaunu bērnu dārza grupiņu un redzam, ka tas būs laikam jādara arī atkal šogad. Paldies par atbildi. Noslēgumā dažas minūtes ir palikušas. Lūdzu, rakstosiet par ceļu fonda sadalījumu itam godam. Kādi plāni? Jā, ceļš te ir ļoti tādā sopīgs jautājums. Ir cevišķi pēc citos zīmes, ka zīme ir it kā bijusi pateikama, bet tamā pat laikā ir redzējusi ļoti daudz bojojumus ceļu sagumam. Bet mums ir pieteikuši līdzekļu, lai pavasarī bedrētis mēs varētu visas aiztaisīt un arī uzlabot ceļu stāvokļi. Gan pogostīm ir vairāk par 10 tūkstošiem itu uzdarbu veikšanai nekā pagošā gadā, gan arī pilsētas ielam. Tāpat arī turpinosim uzsaukt uzdarbus Viļānu ielas rekonstrukcijā, kas bija pagošā gadā. Uzsokts un šogad tas projekts tad turpinājās, tāpat izstrādosim tehnisku projektu Aglonis īlis labī kortošanai, tāpat arī Korsavus un Kroslavus īlu atjaunošanai un arī nokūtņī skatāmies tiks izstrādots projekts tehniskais kooperatīva īlis saguma uzlabošanai, tāpat arī Lietuvas ūdens kanalizācijas sakortošanai. Tieši tā, vai vēl ko no sevi gribat pībilst par kādam īceram, par kuram vēl neviens neko nav zinojis? Īceru ir daudz, un tos, kas ir nu, projekti, kas ir sagatavošanā, vēl jau nesalīlēsim, tad, ka jūs apstuprinos, bet tas, kas ir jopabēc, tas ir tenisa korti, kas ir pludmaļā, tā arī porobežu projekta rezultātā, tāpat tas jau izstostīts arī, parkā esam atjaunojuši saļiņu, kas bija īceņota vīta mūsu vecokiem jauniebas dīnos. Un tagad arī redzam, ka pagojušā gadā jau notika arī laulību registrācijas un pieprasījums pēc itos romantiskos vītas aizvien pieaug. Tāpat arī turpinājām pilsa atjaunošanu un tie, kas ir aktīvi Facebookā, ir priecojušies par to, ka pils lūgu dizains un krosa ir vienkārši brēņišķiega un mēs redzam, ka Preiļu pils atzimst, un šogad līdz gada beigam būs gan piļai, lūgi, gan duravas, gan arī daļai notiks siltinošanas darbi, tāpat tiks pīvadīts ūdensvots, kanalizācija un arī apkuris sistēma. Tā kā mēs par tādiem plašiem soļiem ejam uz priekšu,
un redzam, ka prēļi ir tie vīta, kas var atsatiestīt, kas ir vīta, kur ir darba vītis, vīta, kur ir sakortotā infrastruktūra, vīta, kur ir arī atbilstošas izglītības izpēju. Īgošanas īspējas, jā. Nu, paļas par sarunu ļoti daudz šodien to stēt, varbūt visu nepaspēsim redzēt, bet jūs skatiet to, ka gribot pazavērt kaidzi vai prēļi, paši aizbraucit, es tīņētīju pazavērt. Paļas par uzmanību, visu labu!